Re, viss ēters ir te! Negadījums vai ļaunprātīga dedzināšana? Policija turpina noskaidrot ugunsgrēka iemeslu Zaubas evaņģēliska luteriskās draudzes sēkā, kur mitinās ukraiņu ģimene ar 6 bērniem. Vietējie bažījis, ka ugunsgrēks bijis apzināta un ļaunprātīga dedzināšana, bet ukraiņu ģimene neslēpj, ka baidās par savu drošību. No Zaubas ziņo Ģirts Virbulis. Zaubas pagasts ir klusa un mierīga vieta Cēsu novadā, un šeit patvērumu no kara šausmām bija radusi arī kāda ģimene no Ukrainas. Diemžēl pagājušās piektdienas vakarā šausmas viņus sasniedza arī šeit. Piektdienas vakarā aizverot aizkarus, ukrainietē Aļona draudzes mājas tūmā ievēroja divus svešus vīriešus. Tā kā blakus atrodas parks, kur bieži pastaigājas cilvēki, viņa tam nepievērs uzmanību un otrajā stāvā lika gulēt jaunāko 1,5-gadīgo meitiņu. Īsi pirms 2023. Vecākā meita nokāpa lejā uz labierīcībām un pamanīja, ka mājas lievenis ir liesmās. Dučka padomāja savir, kričit mamā, mi harīm. Meita uzskrēja pa trepēm un sauca mammu, mēs degam. Es pamodināju vīru, viņš ar vecāko dēlu, kuram 17 gadi izskrēja šeit ārā un sāka dzēst. Es tikmēr mazākos bērnus izvedu ārā pa avārijas kāpnēm sētas pusē un aizvedu drošībā. Ar kaimiņu un ugunsdzēsēju palīdzību liesmas izdevās apdzēst. Neviens ģimenes loceklis ugunsgrēkā necieta, vismaz ne fiziski, bet notikušais atstājis cita veida traumas. Vai pēc notikušā jūs šeit jūtaties droši? Nē, vairs nejūtos droši. Protams, mums ir bail. Sākumā mēs par briesmām pat nedomājām, jo visi cilvēki šeit pret mums izturējās ļoti labi. Iepriekš mēs uz nakti nemaz neslēdzām durvis ciet, bet tagad pat dienā turam aizslēgtas. Bērni ļoti pārdzīvo mazākā mostas naktī un raud. Zaubēnieši arī ir šausmās, nu, kurš vispārībā kaut ko tādu vispār var izdarīt, neviens vispār neko nesaprot. Viss saka, lai nu kur, bet kad Zaubē kaut kas tāds notiek, nu, tur vienkārši nav vārdu. Es uzskatu, ka tas ir patiesībā slepkavības mēģinājums, jo ja viņi būtu aizmiguši, kas vispār būtu noticis? Vietējie arī runā, ka ēkas durvis bijušas nobloķētas, lai bēgļiem būtu grūtāk izkļūt ārā. Ukraiņu ģimenes galvam tās izdevies izlaust tikai ar pamatīgu spēku. Tas viens ugunsdzēsējs gāja reizē ar mani, pienācām te pie šitās verandas, un viņš saka, kur tas lauznis? Ar tas otrs, kas tad vēl strādāja, laistīja. Ja? Tas teica, nu, es nezinu, gan jau rīt pa dienu atradīs. Tā saruna bija. Tā ir aizdomas, ka bija lauznis vai kaut kas? Nu, acīm redzot. Valsts policija pagaidām neapstiprina versijas par ļaunprātīgu dedzināšanu un durvju bloķēšanu. Ierosināts krimināla process, nopratināti liecinieki un nozīmētas ekspertīzes. Tikai pēc tam varēšot runāt par ugunsgrēka iemesliem. Tikmēr Zaubas luterāņu draudze nolēmusi aprīkot draudzes ēku ar sensoru lampām un videonovērošanas kamerām. Ģirts Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.